Re, viss ēters ir te! Alūksnes novadā lielu ažiotāžu raisīs pašvaldības lēmums slēgt Jaunannas mūzikas un mākslas pamatskolu, kā arī reorganizēt Strautiņu pamatskolu, atstājot tikai 1. līdz 3. klašu grupu. Uzrunātie skolēnu vecāki atzīst, pašvaldība medijiem ziņo, ka vēl lemj par skolu turpmāko likteni, taču vecāku kopsapulcēs likusi saprast, ka lēmums jau pieņemts. Nemitīgas pretrunas. Tā skolēnu vecāki raksturo Alūksnes novada pašvaldības ieceri slēgt un reorganizēt divas lauku skolas. Visi fakti, uz kuriem tiek balstīta skola reforma, esot apgāžami. Tās ir dabaszinību klase, kas ir sestējai klasei, no sestās klases tā kā obligāta, kas tagad tā kā nākotnē izglītības ministrijas, ka jābūt tādai klasei jebkura. Bet tad, kad mēs jautājam, vai tāda Alūksnē ir, viņi atbild, ka tādas Alūksnē nav nekur. Bet tā kā, tas būtu viens iemesls, kāpēc slēgt Strautiņu skolu. Tad vēl kaut kādas bija atzīmes salīdzinātas visos valsts pārbaudījumos un eksāmenos. Visur tā kā ir līmenis gandrīz tāds pats, dažās vietās pat augstāks. Skolēniem arī nesot nodrošināti modernākie mācību līdzekļi. Taču, kā uzsver bijusī Strautiņu pamatskolas skolotāja, viņa, mācot pie krīta tāfelēm, izaudzinājusi vairākus olimpiāžu uzvarētājus. Mums ir arī tā interaktīvā tāfele datorzinību kabinetā. Mums skolotājiem ir portatīvie datori, kuri tiek izmantoti mācību stundās kopā ar projektoru un visu pārējo mēs neesam šeit sūnciem. Strautiņos šobrīd mācās 96 skolēni, Jaunannā 49. Pašvaldības dati liecina, ka demogrāfiskā situācija novadā katru gadu pasliktinās. Man abi bērni mācās dārziņā, viņiem ir pilnas grupiņas. Nākošais tieši septembrī dēlam ir jāsāk iet skolā, viņiem solās pilna klase, ja nemaldos 12 bērni. Runāja jau par lauku skolas maziņas un tā. Pašvaldības priekšsēdētājs teica, mēs jums pievienosim pirmskolas izglītības iestādi, lai stiprinātu skolu. Jums būs vairāk bērnu, tad jums būs mazākas iespējas slēgt. Tagad šo pašu argumentu min, kā mūsu skolas klupšanas akmeni, jo mums ir jāapsaimnieko divas ēkas. Runāt par izglītības kvalitāti, kas tad ir kvalitatīva izglītībā. Nav apvienoto klašu, ir salīdzinoši optimāls bērnu skaits vienā klasē. Uzlabot šo mācību līdzekļu kvalitāti, nodrošināt visiem arī papildus ēdināšanas reizi, kvalitatīvu transportu. Tie ir arī dažādi interešu izglītības pulciņu nodarbības, ko mēs varētu sniegt tādā gadījumā visiem izglītojamiem, jo šobrīd atsevišķās lauku skolas tas nav iespējams. Šeit gan jāatzīmē, ka abas skolas nodrošina mūzikas un mākslas izglītības programmas, vairākus pulciņus, kā arī labiekārtotu teritoriju. Pagasti turpinot attīstīties un skolas dēļ uz dzīvi laukos pārvākušās arī vairākas jaunās ģimenes. Tostarp Jaunannā drīz tikšot celt arī rūpnīca, nodrošinot vairākas darba vietas. Neizskaidrojami, kāpēc pašvaldība balsta visu tikai uz to statistiku sauso, bet neņem vērā kaut kādu arī attīstību. Ko varētu saskatīt šajā pagastā. Viņi visu cenšas centralizēt Alūksnē, un ka no pagasti vairs nav īpaši svarīgi. Vecāki un pedagogi ir pietiekoši emocionāli šajās diskusijās. Es domāju, ka vairāk ir jāiedziļinās skaitļos. Jāpiebilst, ka pašvaldība gala lēmumu plāno pieņemt līdz februāra beigām. Ramons Zariņelvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.